Bet galīgi, kad sagājusi, tu man atkal tagad sāks kontrolēt? Jā, protams, tad, ka es zinu, kā es tev to naudu iedošu, tad viņa aiznesīs Normundam. Kāpēc 5 gadi, ja runa bija par 3? Saruna netika pabeigta. Kā tā? Tā vienkārši. Ar Paulu viss bija sarunāts, naudu jūs saņēmat. Kāpēc 5? Es neko neesmu saņēmis. Jā, varētu, bet manis neinteresē. Kas tu neinteresē? Tev naudu neinteresē? Pirmajies 30 tūkstoši mēnesi. Man neinteresē kontrabanda. Pareizāk sakot, tava kontrabanda. Jo kāpēc tu tiesnesim nenodib naudu? Normund, es nodevu naudu, kas ir muļķīgi jautājumi. Tiešām? Neviens negrib zivtiņu? Nē. Atradu, pasties, pārdod uzņēmumu. Nu, nedara. Skaties, lai nav parāda. Zini, ko es padomāju? Zini, kas tā Ieva ir patiesībā? Jūs ***, ka viņi ir. Labi būtu nolaidusi pa kreisi, nu, apie ***, bet nu, te ir runa par kaut ko citu, vispār lielākas nodevības nevar būt. Te ir runa par vīru, par bērnu tēvu un nenodot naudu. Tas ir būtu nosits. Nepiemin. Šī nedara, mēs teicu, pārdod ejošu uzņēmumu. Nedara? Tā taču ir kokzāģēta, un nafiga tev kokzāģētā. Tur tāda dēriņa. Bet mūs ir varbūt, nu, ķipa, direktors. Nu, padomā, kas ir? Nu, es izaudzētu tāds ūsas, jā, tāds, nu, tāds l**s no malas iesūtīts. Tāds. Nu, labi, iznāca no cietuma, piedāvāja tādu darbu, nezināja, nu, nesanāca. Ķipa, meita pamocīt atlaist. Stulpsēs? Tu būtu tas, daļ kā mūs pieķert? Kādā veidā? Nu, nedomā, finanses policijā nestrādā, idioti. Starp citu šitas dara. Jā, nē, sagribēju teikt, pasties. Tu saglabā to labu. Vajag, lai cilvēks vienkāršais neciestu, viņš būtu nevainīgs. Es piekrītu tam, ko Normunds saka. Es vispār domāju, ka mums to direktoru vajag kaut kur no ielas savākt. Mūsu sejas, lai vispār nerādās. Nu, bet kā no ielas? Nu, kā elementāri? Pēc sludinājuma. Vajadzīgs direktors īpašnieks aizņem skraida apkārt, visus norādījumus sniedz pa telefonu. Nu, pagaidu, man arī patīk sniegt norādījumus, bet nu, kāpēc tā policija viņus liks mierā? Nu, kāpēc? To cilvēku vienkāršo. Nu, viņi taču uzreiz sapratīs, ka viņš ir gājis garām un netīšām iesēdies neīstajā direktora vietā. Nu, tiešām tā ideja ir super, bet, Lorenz, nu, taktika ir mazliet. Nē, piestrādā pie viņas. Man tagad pie viena pašdarnieka jāaizbrauc, parādu neatdot, telefonu neceļ. Nu, pagaidu, es aizbraukšu. Nu, nē, es pats tikšu galā. Pameklējam vēl, varbūt dabūsim kādu firmu ar ofisu. Gadījumā neesi redzējis tādu brūnu aplokšanu ar akcionāru protokoliem. Tu guļi pat tur naktī skatījies? Jā, jā. Nē. Guļam istabā paskatījies? Ā! Skatos, es domāju, es žurnāls pret avīzēm. Kaut kas interesants? Nē, nes interesants. Vienkārši tā ir pilnīgi traģēdija. Jauna meita, 20 gadu. Ne tēva, ne māca nav, ne brāļa, ne māsa, ne viena. Pilnīgi slima. Uz nāves līmu un vajag operāciju un naudas viņā loģiski nav. Tu viņu pazīsti? Nē, nu nepazīsti, no kurienes es viņu pazīsti. Bet paklausies, tu nevar. Nevar no vēl savām firmām savākt viņai naudu. Lūdzu, operācijai, nu lūdzu. Tu trakais. Tās firmas man maksā dzīvu naudu. Un tagad es prasīšu viņām vēl kaut kādas
Avīža meitenes, dēļ. Bet tu paskaties. Kur tu pat nepazīsti. Bet tu paskaties uz viņu. Nu, paskaties, ir tādai jaunai meitenei, viņai vienkārši vēl dzīvot un dzīvot. Tur neko nevar darīt. Nevajag slimot ar svešām kaitēm. Man vajag ar to parunāt. Pagaid, nē, bojām. Manā laika man ir akcionāra sapulce. Ķēms tāds. Labi, es vienalga viņu atratīšu. Slimnīca, šeit zvana jums žurnāliste. No žurnāla 36,6. Jā, jā, tas ir tās žurnāls par veselību. Man interesē viena meitene. Neraksti. Jā, paņem man. O, tā, kas mēs pa kantori tagad būsim? Kas tad no mums pat Lorenis kaut ko skaitļo? Ko tad tu tur rēķini? Kā ko rēķini? Cik mēs uzvārīsimies? Zin, man zonā bija viens drugāns, kurš mēģināja pats savas fūras zakt. Zin, kā paņēma uz līzingu, aizzina kaut kur uz Krieviju. Pēc tam pats uzvilka melnu masku galvā un aizbrauca un sadeva pa galvu savam šoferim un atņēma to fūru un pārdeva pēc tam Krieviem vai vēl kaut kur tālāk. Tad viņš tev to ideju ieteica? Kāpēc viņš? Es pats izdomāju. Piedod, Lorenis, bet es kaut kā neticu. Nu, labi, pasaka man par PVN schēmām. Nu, kā firmas mazina sāpes par nodokļiem. Labi, neizdomāju, viss. Nevajag man tas mazins pūdere. Slikti, ļoti slikti. Nebūs tagad tā, ka tas cilvēks, kas tu izdomāji, viņš tagad par mums padzirdēs, izlasīs avīzē. Bet pats viņš sēž kaut kāds nabadziņš un viņš nenodos, ka to visu izdomājas kaut kāds Lorenis. Es par to pat neiedomājos. Nebaidies, tā nebūs. Viss ir skaisti, bet šitas man nepatīk. Tāpēc, ka uz to cilvēku var paļauties tikpat daudz, cik uz mani. Un kāpēc? Nu, kas par kaut kādu Ļoņu Panteļejevu, kuram mums būtu tā jāuzticās? Panta beigās vēl ieberzīsimies. Labi, tu gribi zināt, kas tu izdomāji? Tavs vecējs tu izdomāji. Mans tēvs? Jo kā bija? Vienu mēģināšu tos te skēmu dabūt cauri, bet aplauzās. Nu, mēs tā lēnām paskatījāmies kļūdiņas un tavu sensīti. Izkalkulējām šito visu, izpīpējām lēnām. Es to nolēmu realizēt dzīvē. Labais. Tagad tīri burtiskai tēvu pēdās, ne? Čo? Sorry, durvis bija vaļā. Jūs aizņemt tagad? Jā, ļoti. Nu, labi, reku, tad atslēgs. Es uzpildīju benžuri, rekuru čeks un pārpalikums. Jā, bet es zinu, īstrimā man arī būtu jau jābrauc. Labdien! Labdien, kā var palīdzēt? Es gribētu parunāties ar Gabrielu Kravali. Kravali. Jā, bet viņas nav šobrīd slimnīcā. Kā, vai tad viņa jau palaista mājās? Jā. Tad varbūt es varētu dabūt viņas adresi. Sēnās, kas jūs tāda būtu? Tante. Īstā tante. Jā, bet mēs tādu informāciju nevaram sniegt par saviem pacientiem un pat arī tantēm, diemžēl. Nu, varbūt jūs varētu izdarīt mazu izņēmumu. Redziet, es esmu īstā tante, es dzīvoju ārzemēs, izlasīju avīzē par viņu, ka viņa slimu un ka viņa ir bez vecākiem. Un saprotiet, nu, kurš tad cits viņai palīdzēs, ja ne es, nu, lūdzu, nu, saprotiet mani. Labi, es saprotu. Sekundi. Lielas paldies. Pagaid, mēs neesam beiguši, mums vēl jāsazvan. Nu, kas tas tavs parādnieks baigi svarīgais ir? Nu, nav, nē, bet kāpēc prasa? Nu, tu lai Māris aizbrauc, nu, viņš vazājās bez darba. Nu, aizbrauks Marīt. Kur jābrauc? Aizbraukšu. Pastāst Marītim, kur jābrauc, izsist parādiņu. A, tu mums šeit esi vajadzīgs. Nu, labi, Māris arī var.
tāds Toms Grunvalds ir. Ja, viņš 3000 man parādās, viņu visu laiku mēģināja dabūt rokā, nevarēja. Bet es šodien toču zinu, ka viņš staļos būs. Jā, ķēvīts iejāja, jā. Tikai tāds pervers tips varbūt parādā, ne? Pabeidz, jā. Nu, arī. Un tu vienkārši aizbrauc un pasaka viņam, paprasa, kad būs nauda un to, ka tu no zīles esi visi. Un vēl pasaka, ka mēs ņem galvu norausim. Nevis nogriezīsim, bet norausim. Un tagad viss. Pagad tā es tūlīt adresi tūlīt iedošu. Eko. Tad būs adrese, varbūt beigās tā arī būs labāk, ka tu brauc. Nu, protams, labāk. Nu, kāds no tevis atsūtīts. Ja tu savu seju nerādi, ja baigi aizņemtais svarīgais, skaties, ka nobīsies. Ar tev pirmais uzdevumiņš. Es laižu, ja? Jā, davai. Paklau, varbūt man kopā ar tevi aizbraukt? Nu, netika. Es tikšu galā. Viss kārtībā. Nu, davai, lai veicis. Viss notiek. Redzi? Jā, Lorenz mums piestādz jaunas schēmas, tagad esam mafioziņīgi. Mēs kaut kādu Buratino armiju esam. Skaidrs. Ar... Makaru tikām galā, tikām, atsēdinājām. Tagad tikai naudiņu jānopelna, nu viss. Zini, teorija no prakses šeit tad mēdz arī atšķirties. Lai gan Mārtiņš viss ir labi izdomājis. Zvanam? Aiziet! Tu esi Toms? Mani sūtīja zīle. Es esmu Māris? Nē, tu kāds man. Nevajag teikt vārdu. Es esmu... Vienkārši. Vienkārši tu esi... Hei, tu esi Toms, vai ne? Tu esi zīle parādā. Kad būs nauda, ko? Kāpēc man jāskrien tev pakaļ? Nē. Tu man tagad naudu uzliks uz paplātes, saprati? Tā, es esmu ieradies pie tevis, Tomiņ, pakaļ parādām. Kāpēc man vispār jāatzinājas tev pakaļ ko, a? Tu gribi problēmas ko? Tā sanāk, būs tev tad problēmas. Tā, kaut kā baisāk, bet vienkārši pārliecināti, bez liekvārdības. Tu esi Toms ko? Kāpēc man jāatzinājas pakaļ tev? Ko? Jā, zīle man sūtīja, negribu viņam atdot naudiņu. Tu vecīti iegrāpsies dziļās problēmās šitā. Ot, kaut kā... Ir jau naudai jābūt tagad, uzreiz. Varbūt mierīgāk, vienkārši pārliecināt, kāpēc es jākliec. Es esmu mierīgi viņam pasaku. Zīle sūtīja. Tev būs problēmas, vecīti. Naudu tagad. Nav smuki, ka tu esi parādā mums. Ot. Ai, būs labi. Nav ko stresot. Lielas paldies. Paldies jums par sapratni. Lai veicas. Es noteikti centīšos Gabrielē palīdzēt. Toms, te ir jums tāds? Tu esi Toms? Jā. Kas ir? Sveiks. Mani zīle sūtīja. Tev ir lielas problēmas, vecīti. Kādas? Tu vēl prasi kādas, ja? Kāpēc man tev jāmeklē? Kāda nauda būs, ko? Telefonu necel? Es pazaudēju mobilo. Nopietni. Ja? Pazaudēju mobilo. Tagad naudu nesaprati.
Ātri! Labi, tu līk, tu līk, tu līk! Es te neatbraucu, spēlīca tev spēlē. Tu līk būs! Ja tu zināt, cik ļoti man tevs pietrūks. Man ir tik grūti no tevi šķirties, muskat. Bet tev būs jauna ģimene, un es zinu, ka viss būs kārtībā. Man vienkārši nav izvēles. Kais dzirgs. Stāvējies? Tas ir muskat rieksts. Rīks viņu paglaudīt. Silts. Kā tevi sauc? Es esmu Māris. Kāpēc tu gribi zināt manu vārdu? Lūk, tā vienkārši taču. Runājamies. Es nezinu, kā tevi uzrunāt. Gabriela. Prieks iepazīties, Gabriela. Man nav jāiet. Es tev varu aizvest. Še, ņem. Tev viss ir? Viss. Divas blondīnas liftā. Ko tad 100. Stāvā, 60. Stāvā apstājas lifts. Un saka, viena kliedz, palīgā, palīgā, palīgā. Saprot, ka par klusu? Nu, nedzird. Saka, otrai blondīnai saka, davai kopā bļaujam. Uz 3-4. Nu, davai, 3-4. Kopā, kopā, saka. Mēģi. Jā. Zobi. Vēl. Vēl. Nē. Nē, vēl. Plaukstas, jā. Un trešais. Saimnieks. Saimnieks. Vienība kur? 15. Kas? Vanaks. Kurš? Es. Vārds. Artūrs. Panāc šur. Nedomāju, ka tu naudu dabūsi. Kādā veidā viņš to naudu atdeva? Nu, vienkārši atdeva, laikam bija un piedeva, viss. Tev normāli pabiedēja, jo man liekas, ka tev viss 3 000. Neko vispār nebiedēja galvenais. Tā, te tev būs 10% pa labi izdarīt darbu. Nu, nē, nu ko tad es aizbraucu tur pastāvēju un atbraucu atpakaļ? Nevajag. U, nerunā pretī un naudu ņem. Ja? Paldies. Nu, re. O, pārsniegums. Grunvalds zvana. Tas pats, kuram tu tikko naudu. Jā, klausos. Jā, viss kārtībā, viss dabūj, viss ir. Pagāj, ko es tieši nedrīkst darīt? A, ko man, a, kāda cita var, ka, nu, kāpēc es nedrīkst sūtīt cilvēks pie tevs, ko? Ja tu pats visu laiku slēpies kaut kur uz telefonu zvaniem neatbild, nu tad ko? A, tas, ka tu s***ies, nu, a, ko man darīt, nu, tavu problēmu vienkārši nedar tā vairāk. Parādā, tad atdod. Nu, re, pareizi. Jā. Okei. Okay. Jā, čau. Džeks ir itīgi nobijies. Pilnīgi tāda sajūta, ka Lorenzis būtu pie viņa piebraucis un naudu izsits. Cigareti ir? Nu, ir. Saprati, kas es esmu? Hm? Sveiciens mauskam. Paldies. Jā, jūs esat zīles. Nu, tas ir Oskara tētis, prieks iepazīties. Nē, nē, tev. Es dodu roku, nevis man. Jā. Un cik iešķieba? 5. Jā. 5 nav maz jaunam džekam.
Nu, sāc izjust kā mājas. Pagaidām vēl nē. Nu, jā. Brībā, sieva, mazas bērns. Nu, jā, nu, pēc pusgada būs kā mājas. Ugunduļi. Starpā. Ko? Kas tev? Tik daudz esi izdzēris, ka balda zirga sāka sapņos rādīties. Es nobeidu. Nu, zirga visādi, es nezinu, no zirga zirga, visādi zirga. Zirga, kur ar laukus ir zirga, kuras tu apseglo, un tad tu vari, jā, tad viņiem visādi zirga. Es esmu vienreiz aizbraucis uz staļiem, un tā iepatikās. Iepatikās gan. Viņi tādi graciozi. Es viņu tā kā suņu palielinātā versija, bez mazliet paklausīgi, vai ne? Tur tad arī meiteni vienu satiku. Uzzināju tikai vārdu. Telefonu numuru nedabūju, ko notupīju to brīdi. Labs čeksēs. Naudu izsist varu, telefonu numuru nevar paprasīt. Nu, sanāca tā. Kā lai es tagad dabūnu? Nu, elementāri brauc uz staļiem paprast. Nu, es biju staļos. Neviens nezin neko. Es zinu vēl, ka viņai to zirgu muskatrieks sauc laikam, bet viņai tā no viņa atvadījās tieši, es nezinu, tās kāds galva lomka čakars. Viss. Es skrienu. Citādāk Mona sāks rētāk kaimiņu sajūgs prātā. Bet pieraksti. Es būtu aizgājusi bez. Es tikai nezinu, lai tu sapratīsi mani rokrakus. Gan jau kaut kā. Ne jau pirmo reizi būtoši. Nu, ja nu kas izvenīšu. Bet čau. Labi, jā. Klausos? Komunāli rēķini. Vajag samaksāt, tur ir reku klīts. Varēs to visu tur kaut ko nokārtot izdarīt? Jā, protams, tik vien. Nu jā, klausies un mašīnu tu var ņemt, jo Lorenss piebrauks, tad mēs brauksim darīšanās, bet viena svarīga lieta ir, ka mēs jārājām. Nu, kaži, ja te tāda zana uzpelna, tad šīs te dzīvoklis, tas nav mans, tas ir Normunda, jā? Atcerēsies, varēs? Nav tausas, bet ir Normunda, jā? Nu, re, prieks tev sadarboties. Viss var laist. No, ne. Klausos? Labdien, es meklēju Gabrielu. Jā, es klausos. Oh, nu tad beidzot. Es atvainojos, bet kas zvana? O, nē, atvainoties vajag man. Es nestādījos priekšā. Es esmu Valērija. Man jūs telefonu iedev slimnīcā. Jūs esat no slimnīcas? Nē. Redziet, mums vajadzētu satikties obligāti. Nu, īsāk sakot... Es jums gribu palīdzēt. Kādā veidā? Lasīju par jums avīzē un... Tas man tā iespaidoja, ka es nolēmu jūs atrast un... mums vajag satikties. Jūs esat ārste? O, nē. Bet es pazīstu gana daudz labu speciālistu. Es nezinu, es esmu gājis cauri neskaitām daudz analīžu. Jā, es zinu. Bet nedrīkst padoties nekad. Brīnumi notiek ne tikai Ziemassvētkos. Var jau būt. Jā, pavisam noteikti, un tāpēc mums vajag satikties. Kur jūs tagad esat? Pizzerijā uz Blaumaņielas. Lieliski, tad es braucu. Braucam uz Blaumaņielu. Un tikai apsoliet, ka nepazudīsiet. Jā, apsolāt? Nu, labi. Kas tas tik bija? Thank you.
vēl viens gal. Mūsu saknes lai paklusē. Slieksnis ir daudz, kam nenāc šai pusē. Nāc īkies, bet suns vai var mainīt.